Trīs partijas, Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie, kam Saeimā kopā ir 52 balsis, šodien turpinās oficiālas sarunas par nākamās valdības izveidi. Potenciālie partneri šundaļ arī sākuši darbu pie nākamās valdības deklarācijas. Iespējams, pēc šīs dienas tikšanās varētu kļūt skaidrāks gaidāmais atbildības jomu sadalījums. Lai gan partija pārstāja līdz šim visi kā viens uzsvēruši, ka galvenais jautājums nav amatu dalījums, bet veicamie darbi, skaidrs, ka ieceru īstenošana ļoti lielā mērā tomēr būs atkarīga no katra konkrētā cilvēka, kura pārziņā nonāks konkrētā ministrija. Jā, un šajā rītā mums uz interviju pievienojas Saeimas deputāts Augusts Brigmans no Zaļo un Zemnieku savienības. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Atceros, ka īspirms valsts prezidenta vēlēšanām jūs redzījumā mums teicāt Šešē la fam. Nu, tagad, ja mēs paskatāmies uz ministra prezidenta posteni, tad Evika Siliņa ir tā, kas ir nominēta ministra prezidenta amatām. Pagaidām viss tiešām liecina par to, ka jaunā valdība tiks izveidot valsts prezidenta uzstādījums ir līdz mēneša vidum. Zaļo un Zemnieku savienības iespējamā nonākšana koalīcijā. Ko tas nozīmēs prioritāšu ziņā? Ko partija pat labam liek arī galdā saviem potenciāliem koalīcijas partneriem? Nu, zināmā mērā mēs atgriešamies pēc kaut kāda pārtraukuma. Tas nav pirmā reize, ka mēs bijām opozīcijā. Es domāju, ka politisks spēks ir diezgan sevi tāds pārliecinoši izturējušos pārbaudījums. Un mēs atgriešamies politikā, lielajā politikā, ja tā var teikt, jo politikā mēs visu laiku esam bijuši ar to, tiem mērķiem un tiem uzdevumiem, no kādiem programmatiskiem uzstādījumiem mēs esam nākuši uz šīm vēlēšanām. Un tā ir valsts reģionāla attīstība, tā ir labklājība, tā ir aizsardzība. Nu, vispār mums jau tās sfēras ir ļoti daudz. Tā kā prioritāte. Vai jūs šobrīd minējāt jomas, kurās ZZS gribētu ministra amatus? Es domāju, šeit nav pa gribēšanu. Es domāju, ka šeit tas būtu naivi runāt par to, ka neformālas sarunas par posteņu sadalījumu notiek valdībā. Nu, tā viņš arī ir, un tas ir vienmēr tā bijis. Bet es domāju, ka svarīgākais jau ir tas šajā ziņā saprast to, kura katrā sfērā, kurai partijai ir labāks piedāvājums profesionalitātes ziņā, cilvēka ziņā. Un līdz ar to mēs runājam par to zemkopību, tā ir tradicionāli bijusi mūsu sfēra. Ja. Nu, pārējie jautājumi ir principā atvērti. Ja. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, labklājības ministrija, vai tas būtu arī tas, ko varētu vēlēties un tēmēt, teiksim, pārziņā ņemt Zaļo un Zemnieku savienību? Nu, jāsaprot to, ka katra ministrija nesaist sevis zināmas slodzi, un šeit nebūtu pareizi nolikt tās ministrijas. Šās ir labākas ministrijas, šās ir sliktākas ministrijas. Ja mums kritīs ļoti konkrētas ministrijas ar attiecīgo tādu svaru, vērtību svaru, protams, mēs neatteiksim vadīsim, bet patreiz šis sadalījums ir tāds kolēģiāls risinājums. Iniciatīva uzņēmusies ir vienotība, un mēs arī no viņa puses gaidām šo piedāvājumu. Vairāk vai mazāk šie piedāvājumi izteikt. Cik es saprotu, kad jautājums par Saeimas spīkeri nonācis mūsu tādā, varbūt, darba laukā. Jā. Nu, pārējās sfēras arī jā, būs šī vēlma un vēlēšanās, lai mēs viņus uzņemamies. Jā, mēs esam gatavi. Vēl īsti paturpinot par ministrijām, vai patiesībā atbilst arī tas iepriekš izskanējušais minējums, ka iespējams kultūras ministrija varētu nonākt ZZS pārziņā? Tā kā jebkura cita. Tā kā jebkura cita. Es domāju, ka kultūras ministrijai ļoti liela izaicinājuma, un tas viens no veicamajiem darbiem, ko varbūt politiķi varbūt piemirst pieminēt, tas ir sabiedriskā mēdija tālākais liktenis, viņa izveide, viņa finansēšana. Pat cik es pats strādāju cilvēktiesībā komisijā, es ar visu atbildību šim jautājumu pieeju, un cilvēki strādājuši pie jomas, un es domāju, arī kultūras ministrijai ir viens no šiem darba laukiem, darbs ar mēdījiem, un jā, es neizstāstu, ka tas tā būs, un ja tas būs, tad mēs deleģēsim šim amatam cilvēku, kas ir tiešām gatavs šos jautājumus risināt un veidot komunikāciju sabiedrību, veidot komunikāciju inteliģences pārstāvi sabiedriskajiem mēdījiem un komerciālajiem mēdījiem. Ja tā būs, ka kultūras ministrija nonāks ZZS pārziņā vai arī kādas principiālas atšķirības no Nacionālās apvienības līdz šim ieturētā kursa varētu? Nu, es patreiz tādās kategorijās nedomāju. Mēs vairāk šeit skatāmies uz šiem darbiem, kas ir, un viens no šiem darbiem es jau mums pieminēju, kas stāv darba kārtībā. Ja? Mm-hmm. Bet kāda būs ZZS pieeja, teiksim, uz šiem amatiem, domājot, tie būs Saeimas deputāti vai arī nozares profesionāļi? Pēc iespējas mēs mēģināsim virzīt cilvēkus, kas izgājuši vēlēšanas iet. Tas gan taisnība ir. Jā. Es domāju, ka tas ir pareizs vienotības uzstādījums, ka arī šajos procesos tomēr pamatā ir jādod priekšroku tiem cilvēkiem, kas ir startējuši vēlēšanās un
Mūsu no deputātu loka ir, manuprāt, diezgan daudz cilvēku profesionāļi, kas būtu gatavi arī startēt uz attiecīgajiem ministru postiem. Jā, jūs jau pieminējat arī saimnes priekšsēdētāju amatu. Nu, izskanējis, piemēram, Gunāra Kūtra vārds. Kā jūs raksturot viņu vai piemīt šis viss nepieciešamais viņam, kas, lai varētu ieņemt saimnes spīkā? Nu, manuprāt, es nebūtu objektīvs un man nebūtu šodien tāda pilvarojuma par to runāt, jo mūsu frakcijas sēde tik stāv priekšā un šis sadalījums, ka būs, tam mēs par to runāt, bet runājot pilnīgi konkrēti par Kūtra kungu, es domāju, ka viņa profesionalitāte neviens nevar noliekt un bagāži, kas viņam ir aiz viņa darbā bijusi. Jā. Tā kā es domāju, ka viņš ir uz dažādiem izaicinājumiem, man liekas, gatavs. Kurā datumā frakcijas sēde, kad Limsa? Šodien. Šodien. Bet ja, jau šodien būs konkrēts piedāvājums par jau reāliem ministra postiņiem. Jā. Uz doto brīdi tā es esmu saku tikai tādas neformālas sarunas. Mm-hmm. Šodien mēs arī varētu zināt jau nedaudz plašāk un konkrētāk. Jautājums, kas visu laiku ir aktuāls koruptīvos noziegumos apsūdzētā Aivara Lembergu iespējamā ieteikme un klātbūtne, kā rīkosies Zaļo un Zemnieku savienība, lai šāds garantijas pret šādu ietekmi būtu pārējiem potenciāliem koalīcijas partneriem? Es domāju, ka pirmām kārtām varbūt paslīdējusi publikai, varbūt sabiedrībai kaut ko garām tas fakts, ka atsākusies ir tiesvedība. Tad šis septembra mēnesis ir viņam ļoti intensīvs tiesvedības process. Jā. Tas ir numur viens. Numur divi, es domāju, ka ir bijis, kā jau minēju, šī pareizie uzstādījumi zināmā mērā, kam es arī piekrītu no vienotības puses, ka piedalās sarunās visos procesos personas, kas izgājuši šo vēlēšanas ietu. Līdz ar to pats par sevi ir Lemberga kungs no šiem jautājumiem atstādināts. Garantijas, es nezinu, ir sankcijas, ir tiesvedības, ir visu šeit konkrēti likumi, kas stāv apakšā šiem visiem jautājumiem. Vienkārši, es domāju, līdz šim mūsu partija un cilvēki konkrētie vadībā ir godprātīgi ievērojuši šos uzstādījumus, kādi ir bijuši pret šādām personām un arī Markus priekšas būs. Tas, kā atsākusies tiesvedība, mēs arī šodien par to ziņojām, ka Lembergs turpina teikt pēdējo vārdu tiesas sēdē. Kā tas ietekmē Aivara Lemberga politisko darbību? Nevar jums atbildēt. Tas jau viņam pašam jāprasa šis jautājums. Es personīgi par šo lietu viņa esmu runājis. Es nevar jums komentēt šo jautājumu. Bet kā praktiski ikdienā izpaužas sadarbība Zaļo un Zemnieku sadarbība? Praktiski tā izpaužas. Tātad mums ir sadarbības līgums ar šo partiju. Jā. Mums ir divi deputāti, starp citu. Paslīdējis obu garām fakts, ka deputāti, lai būtu ar pilnu atbildību, varētu strādāt attiecīgās jomās. Viņam jābūt pielaidu valsts noslēpumam dažādiem līmeņiem. Man tā ir cilvēktiesību komisijā jābūt. Vucāna kungs arī cilvēktiesību komisijā ir. Līdz ar to viņam arī šī pielaida jābūt. Nu, daudz kungs pats par sevi bijis saimnes spīkers. Ja? Tā kā es domāju, ka tas ir pirmais jau tas siets, kas var neteiksim. Un līdz ar to tā pirmā komunikācija ar šo politisko spēku notiek ar šiem deputātiem. Vēl Vucāna kungs tā ir saimnes ētikas komisijas priekšsēdētājs, ja kas diezgan augsts amats. Ja. Un tālāk jau, teiksim, ar Lemberga kungu nav noslēmums, mums tiek sarunas ir, komunikācija ir, bet nu, tā ir kā jebkura politiskā spēka, ar ko mums ir, teiksim, sadarbības līgums. Būs šis sadarbības līgums ar gods kalpot Rīgai, kas ir darba kārtībā patreiz. Ja. Līdz ar to arī viņi mēs tiksimies, runāsim, un, bet es uzsveru, ka abi šie politiskie spēki nav tie, kas veido Zaļo Zemnieku savienību. Zaļo Zemnieku savienību veido divi politiskie spēki, tāda Zemnieku savienība un Sociāldemokrāta partija. Šie cilvēki no katras partijas ir deleģēti valdē, un valde pieņem šos lēmumus. Attiecīgi arī tās. Gods kalpot Rīgai šodien lems par sadarbību ar Zaļo un Zemnieku savienību. Vai varat atklāt, kāpēc tad nolēmāt? Likt kauliņus kopā. Es domāju, ka varbūt politikā vienmēr ir bijis tā, ka arī daudz sarunas notiek aizskatrā. Un arī pirms šīm saimnes vēlēšanām es neslēpšu, ka mums bija saruna ar gods kalpot Rīgai, ar Budauku kungu man personīgi, ja, par iespējamo tālāko sadarbību un tā tālāk. Nu, dažādas jautājumus mēs pārrunājam, dažādi izspiedām, paliek izšķīramies, ka labi. Draugi, ja, un domājam, no saimā būs, skatīsimies, kā tā situācija. Un arī dotajā brīdī, es domāju, kad politiskais spēks ir pārstāvēts Rīgā, arī viņš, starp citu, būs jaunajā Rīgas koalīcijā, ko strādās kopā mūsu esošie nākošie partneri vienotība. Ja. Līdz ar to mēs šeit īpaši problēmas neredzam. Mums vienkārši jāaiziet cauri tam vēl tam jautājumu lokam, kur mūsu programmatiski ir vienādi viedokļi, kur mums atšķiras. Bet es neredzu tādu ļoti fundamentālu pretrunu. Tad to pašai koalīcijai visticamāk varētu būt 53 balss saimā? Nu,
Ja viņu tas līgums tiks parakstīts, tad tas būs diezgan jūsu apgalvojums loģisks. Kā jūs redzat šiem trim politiskajiem spēkiem, kas iespējams veidos potenciālu koalīciju, cik viegli vai grūti būs rast kompromisu dažādos jautājumos, kas skan, protams, valsts interesi, valsts drošība, ekonomikas izrāvienu, un, protams, arī sabiedrības. Un arī tādi par nepopulāriem lēmumiem runājot tāpat skolu reforma, slimnīcas tīkli. Cik viegli vai grūti tas būs? Jā, redziet, tāda pirmā lieta ir, viss darbs notiek saimes komisijās. Es pieņemu, ka saimes komisijās varbūt pieņemt lēmumu, zināmā mērā, ir diezgan grūti to laukumu nosekta šādu deputātu skaitu. Bet balsu vairākums saimā jau viņš nav 53, bet viņš ir 6. No vienas puses trīs, viņam trīs mazāks, no trīs vairāk, tad sešas balsu pārsvars. Tas jāskaita, tas ir numur viens. Ja? Numur divi vēsture rāda, kad ir bijusi arī mazākas koalīcijas, kas ir nosādājuši. Un pamatā jau šīs koalīcijas netika daudz nojaukuši ārējā faktori, kā iekšējā dažādi tur strīdi ja, un konflikti. Tā kā viss no šeit ir atkarīgs no mums pašiem. Cik mēs būsim konstruktīvi iekšēnē un gatavi strādāt un izprast viens otru. Ja? Mums ir ļoti ilga pieredze darbā ar vienotību, jauno laiku, jauno vienotību. Mēs esam viens otru iepazinuši diezgan pamatīgi. Un es gribēju teikt, ka labas sadarbības pamatā ir godbība, cieņa pēc saviem koalīcijas partneriem. Kas saka, ja ir domstarpības un kašķi nevis izcināt viņus šeit pie jums, jā, bet, teiksim, iet un runāt par kādas ir šīs lietas. Jā. Un vispār politikā ir svarīgi, kad, kad tu nevar tā domāt, ka tu esi kaut kāda pasaules naba. Jā. Man ļoti patīk tas vārds, ko teica banki par basketbolistiem. Jābūt pazemīgiem, jā, pret tautu. Par to, ka es šeit ievēlēts, nevis esi kāda pasaules naba. Jā. Ar jā vai ne, līdz mēneša vidum jaunā valdība būs? Es domāju, ka mēs uz to ejam.